Kopš Dievs kļuva cilvēks, iemiesojās, baznīcā satiekas redzamais un neredzamais, cilvēciskais un dievišķais, patīkamais un nepatīkamais, svētums un grēcīgums. Kā tik galā ar šo paradoksālo spriedzi? Paradox. Klausies un piedalies priestera Ilmāra Tolsto vadītāja raidījumā katra mēneša 3. trešdienā 2020. Kristus ir augšām cēlies. Studijā priesteris Ilmārs Tolstovs ar paradoksālo raidījumu Paradox kalpoja Salaspils katoļu draudzē un ar skumjām jāsaka, šis ir pēdējais raidījums astoņu raidījumu sērijā, kurā patiesībā es mēģināju dalīties ar to, ko rakstīju savā doktora disertācijā ar tām pārdomām jeb tēmām, kuras mēģināju pētīt šo astoņu gadu laikā. Ļoti liels prieks par ikvienu klausītāju, un šodien mēs runāsim par predestināciju, iepriekš nolemtību un brīvo gribu, un mēģināsim atbildēt uz jautājumu, kā tas ir iespējams, ka Dievs visu zin, Dievs ir visu zinošs, visu varošs, bet no otras puses viņš Dievs visu spēja, bet viņš vēlas respektēt mūsu gribas brīvību. Un šodien mēs ir pārunāsim par tādu jautājumu, par ko man ļoti daudz cilvēki zvan un raksta, kā atpazīt Dieva gribu, ko nozīmē Dieva gribu manā dzīvē. Šie jautājumi sarežģīti, bet kā jau mums šis raidījums ir pats pa sevi sarežģīts, paradoksāls raidījums, mēģināsim atrast atbildi uz to, kā savienot tādu fatālismu, jeb iepriekš nolemtību. Dažreiz cilvēki saka, ka mēs neesam brīvi, ka Dievs mūs ir ieprogrammējis, ka mēs ejam pēc kādas programmas un ka mūsu brīvā izvēle, brīvās gribas izvēle nav nemaz tik skaidri noteikta. No otras puses mēs redzam tomēr, ka Dievs mūs radīs brīvus un ka mēs varam izvēlēties to vai citu lietu vai atbildēt Dievam jā un atbildēt nē, izvēlēties labu un ļaunu un tā tālāk. Raidījuma laikā var zvanīt uz studiju. Tālrunas studijā ir 67 96 9131, tātad 67 96 9131, bet ja kāds arī kautreiz zvanīt, var arī sūtīt īziņas un tālrunas ir 266 77 272. Tad atkārtoju tālruna īziņām 266 77 272. Tātad sāksim aplūkot šo problēmu, un tā problēma saucās predestinācija bija iepriekš nolemtība. Es varbūt netik daudz runāšu par filozofiju, jo neesmu īsti filozofs. Filozofijā tas ir ļoti nopietnas jautājums, un filozofi mēģina atrisināt brīvības jautājumu, vai cilvēks ir brīvs, vai viņš tomēr ir nebrīvs, vai viņš ir ieprogrammēts, ietekmēts, vai tomēr nē. Vispirmām kārtām jau pašā raidījuma sākumā gribu salikt ļoti skaidrus akcentus, kas nozīmē, ka vispirmām kārtām mēs runāsim par Dieva gribu, Dieva plānu visiem cilvēkiem būt pestītiem. Tātad Dievs vispirmām kārtām vēlas, lai mēs tiktu pestīti. Tātad, lai runātu par Dieva gribu manā dzīvē vai Dieva plānu manā dzīvē, vispirmām kārtām, pirmais jautājums, ko arī risina teoloģija, ir mēģinājums saprast, ka Dievs grib, lai es tiktu pestīts. Tātad Dievam vispirmām kārtām, ja tā var teikt, interesē manas dvēseles glābšana, ja mana pestīšana, mana glābšana, lai es jau šeit uz zemes satiktos ar Dievu, dzīvotu bez grēka un arī, lai es varētu nonākt debesīs. Tātad visi jautājumi, visi pārējie Dieva gribas jautājumi, kas sekos vēlāk, jo mēs mēģināsim šo tēmu paplašināt, bet pirmais, tā teikt, starta jautājums, pirmais uzstādījums, ka Dievs vēlas mūs visus pestīt. Un šī Dieva vispārējā vēlme, lai visa cilvēce tiktu pestīta, aptver visu pasauli. Tad Dievs vēlas, lai visi, cik tagad pasaulē varētu būt 9 miljārdi cilvēki, Dievs vēlas, lai viņi tiktu pestīti. Un tāpēc viņš dāvā
tātad neredzamu žēlastību, neredzamu palīdzību, lai šo viņa plānu īstenotu. Tātad tas ir šis Dieva pārdabiskais plāns, jeb Dieva pārdabiskā kārtība, ko viņš ir iedibinājis. Mums bija arī iepriekšēja raidījuma par atklāsmi, mēs arī apskatījām pestīšanas plānu, tātad mēs jau redzējām par to, ka Dievs jau radot šo pasauli, radīja viņu labu, protams, ka radīja pasauli ar iespēju, ka cilvēks pateiks Dievam nē. Un te es gribu pateikt, ka šī brīvība cilvēkam pateikt nē Dievam tika ieinstalēta, iebūvēta jau pašā radības dabā. Tātad Dievs jau sākotnēji radīja Ādamu un Ievu, ielika viņus paradīzes dārzā un deva viņiem iespēju būt brīviem un aizliedza viņiem, protams, ēst no šī laba un ļauna atzīšanas koka, bet viņiem bija iespēja tātad no viņa paņemt. Ja, ja gadījumā nebūtu šāda iespēja dota, tad cilvēks varētu teikt, ka Dievs viņam piespieda būt labam. Ja, tad Dievs piespieda cilvēkam būt labam. Dievs piespieda mūs mīlēt. Dievs piespieda mums tikt pestīti, būt pestītiem. Bet jau pašos pirmsākumēs mēs atrodam tātad cilvēku, lai tātad viņš izvēlētos, protams, labo, bet cilvēkam bija iespēja izvēlēties ļauno. Un tāpēc sākotnējie tādi uzstādījumi ir tādi, ka Dievs nevienu nepredestinē, jeb nenolemj uz ļaunu. Dievs dod iespēju izvēlēties cilvēkam ļauno, bet viņš pats nevēlas ļauno. Tāpēc arī šis ļoti svarīgais, ja tā var teikt, nu, varētu pat teikt šis te fundamentāli teoloģiskais, jeb nu, tāds teoloģiskais jautājums, no kurienes ceļas ļaunums, ja, teodicēlais jautājums, viņš balstās tajā, ka, ja tā var teikt, Dievs nav ļaunums, Dievā nav ļaunums, bet Dievs ir absolūta mīlestība un brīvība, absolūta. Un līdz ar to, kur ir absolūta brīvība un mīlestība, tur ir potencialitāte, iespējamība, ka var atbildēt arī pretēji, jo ja tā nebūtu, tas nozīmē, ka mēs esam iepriekš nolēmti, programmēti bez brīvības, jo mīlestība nevar būt tur, kur nav brīvība. Mīlestība iet kopā ar brīvību. Ja es kādu mīlu, man ir jābūt iespēja arī pateikt ne, jo citādāk šī mīlestība nav pilnīga. Ja. Protams, ka debesīs ir pavisam cita lietu kārtība, un debesīs vairs neviens nesaka ne Dievam, ne mīlestībai, ne ticībai, jo tur ir absolūti cita lietu kārtība. Bet jāsaprot to no tāda filozofiski teoloģiskā kārtības, ka Dievs pieļauj ļaunumu, Dievs dod ļaunuma iespējamību, bet pats nevēlas ļaunumu. Aicina mūs uz labo. Ja nebūtu šī ļaunuma iespējamība, ja nebūtu iespējamība pateikt ne, tad mēs nevarētu runāt par brīvību un mīlestību. Tas ļoti svarīgi. Ja. Tātad ir vienmēr iespēja pateikt ne, un tas mūsu jā vārdam dod pavisam citu vērtību. Mūsu jā ir balstīts tajā, ka mēs jebkurā brīdī varam pateikt arī nē. Tāpēc mūsu jā ir vērtīgs, jo to mēs izvēlamies brīvībā. Neviens mūs nepiespiež mīlēt. Neviens mūs nepiespiež ticēt. Neviens mūs nepiespiež iet šo ceļu. Labā, skaistā, tikumīgā ceļa, to mēs izvēlamies brīvībā. Tātad otrais postulāts, ko es uzsveru, ka Dievs vēlas pestīt visus cilvēkus un nav izredzēto grupa. Nav tā, ka Dievs tikai dažus vēlētos pestīt. Dievs patiešām grib, lai visi cilvēki būtu glābti. Trešais postulāts Kristus nomira priekš visiem cilvēkiem, nevis tikai priekš kādas izredzēto grupas. Un, protams, ka nākamais postulāts ceturtais eksistē žēlistība, kas ir Dieva dāvana, kas palīdz mums izvēlēties labo. Žēlistība nenozīmē, ka mēs tiekam ietekmēti, ja piespiesti. Žēlistība ir nepelnīta Dieva dāvana, kas, jā, tā varētu teikt, ir smalkjūtīga, toleranta un iedarbojas mūsos tikai tad, kad mēs atļaujam šai žēlistībai mūsos darboties. Bez mūsu atļaujas, bez mūsu piekrišanas šī žēlistība darboties nevar. Tāpēc ļoti svarīgi, piemēram, bieži atjaunot Kristības svētsolījumus. Kāpēc mēs lieldienu naktī atjaunojam Kristības svētsolījumus? Jo Dievam ir svarīga mūsu atbilde. Bez mūsu piekrišanas Dievs mūsu dzīvē neko nevar darīt.
Mums viņam ir nemitīgi jāatdzird šis mūsu jāvārds. Līdzīgi kā laulātiem, piemēram, sievas grib dzirdēt no vīra bieži, ka viņš saka, ka viņš viņu mīl. A vīrs domā, nu es vienreiz laulībās pateicu visu, ko man tur vairāk atkārtot. Ja? Bet ir svarīgi šie nemitīgie mīlestības apliecinājumi, un arī Dievs no mums vēlas sadzirdēt šo atļauju. Dievs, es tev atļauju, ienākt manā dzīvē, es ļauju tev darboties, jo Dievs absolūti respektē mūsu brīvību. Viņš neko mūsu dzīvē nedara piespiedu kārtā, viņš mums neko neuzspiež, viņš vēlas sagaidīt šo mūsu atbildi. Piektais postulāts, tātad grēciniekiem ir dāvāta pestīšanas žēlstība, pat tie, kas ir sagrēkojuši vai atkāpušies no labā un aizgājuši ļaunā ceļu, viņiem vienmēr ir aicinājums atgriezties. Dievs nav viņus nolādējis. Dievs nav viņus nosodījis, kamēr vien cilvēks dzīvo šeit uz zemes. Pēc nāves ir elle, no kuras nav izejas. Elle vairs nav brīvība. Elle ir dvēseles stāvoklis, kur cilvēks jau ir pieņēmis lēmumu neatgriezeniski iet pazušanas ceļu. No šķīstītavas ir izeja. Mēs lūdzamies par dvēselēm šķīstītavā. Viņas ir iespējams izlūgt un arī viņu ciešanu laiks agrāk vai vēlāk beidzas. Bet LL tā tad ir beidzās brīvība. Bet šeit uz zemes mēs vienmēr varam atgriezties. Nav tādi grēki, kurus Dievs nevarētu piedot, nav tāda stāvokļa, no kura mēs nevarētu tikt izvesti. Tā ir milzīga cerība. Tā ir Dieva žēlsirdība. Dievs katru no mums mīl, Dievs katru no mums vēlas glābt. Lai cik mēs būtu dziļi krituši, Dievs vēlas mūs izglābt. Un sestais postulāts, jeb sestais tātad princips ir, Dievs pieļauj, ka mēs atsakamies no žēlistības, bet viņš pats nav šīs atteikšanās cēlonis. Tātad Dievs brīvi pieņem to, ka mēs pasakam nē žēlistībā. Mēs sakam nē, Dievs, es tev negribu, un Dievs neizraisa šo mūsu negatīvo reakciju. Tas nāk no mums, jo Dievs vēlas, lai mēs viņu mīlētu, lai mēs viņu ticētu, bet vēlreiz saku, šī brīvība ir ļoti svarīga. Es domāju, tagad mēs esam nopelnījuši, atkal nopelnījuši. Tā arī varbūt ir žēlistība. Piedzīvot tagad muzikālu pauzi, lai mazliet pārdomātu par šiem sešiem postulātiem, ko tikko dzirdējam, un arī varbūt šajā dziesmā arī pateiktos Dievam par šo brīnišķīgo brīvības dāvanu, ko viņš mums ir devis. Kungs, es dziedāšu par tavu mīlestību, Kungs, es dziedāšu par tavu žēlestību, Kungs, es dziedāšu par tavu uzticību, par taviem brīnu darbiem paudžu paudzēs. Kungs, es dziedāšu par tavu žēlastību, Kungs, es dziedāšu par tavu mīlestību, Kungs, es dziedāšu par tavu uzticību, par taviem brīnumu darbiem paudžu paudzēs. Jo svētīgā tā tauta, kas Gavilē prūlā, tava vaiga priekšā staigājo. Viņu darbi runā liecino. Viņš mūsu ķēniš, viņš mūsu viņu spēka rota, esi tu, tie ticībā uz tevi rot pakvarumu, tie iet bez bailēm tumsā, liecino, viņš mūsu ķēriš, viņš mūsu par tavu uzticību, par taviem brīnumu darbiem paudžu
Radio Marija Latvija, kristīgā balss tavā namā. Jā, skan Radio Marija Latvija, dargie klausītāji, studijā priesteris Ilmārs Tolstovs, Salaspils katoļu draudzes prāves un paradoksāls cilvēks, paradoksālā raidījumā šodien runājam par gribas brīvību, predestināciju, iepriekš nolemtību, ļoti sarežģīts tāds temats, bet nu mēs nevaram par to nerunāt, tad par to ir jārunā. Atgādinu, ka var tā tad zvanīt, drosmīgi var zvanīt uz studiju, uzdot jautājumu, tālruņa numurs studijā 67969131, tā tad var zvanīt 67969131 un arī sūtīt izziņas 266777272, tā tālrunas izziņām 266777272. Tā tad apskatījām šos sešus postulātus, kā Dievs attiecas mūsu gribas brīvību, bet uzreiz jāķerās klāt paradoksam, ka mūsu brīvā griba tomēr ir ierobežot, jo teikt, ka mēs esam pilnīgi brīvi, tas būtu utopiski, jo jebkurā gadījumā mēs tiekam ietekmēti, piemēram, ļaunais gars, kurš vēlas mūs novest no pestīšanas ceļa, mūs kārdina, un bieži vien arī es pats ejot pie grēksūdzes, saku, jā, es esmu vainīgs, bet no otras puses man gribas teikt atvainojiet, bet ļaunais gars ir mani kārdinājis, un kaut kādā ziņā var teikt arī priesteris, kad viņš atrodas grēksūdzē, man personīgi jāatcerās, ka cilvēks nevienmēr pats personīgi ir pieņēmis lēmumu, ja tā var teikt grēkot. Mēs zinām arī no morāla teoloģijas ir, protams, grēka matērija, tā tad ir smags, ikdienišķs, vieglāks, smagāks grēks, un, protams, arī ir nodoms un apstākļi. Tātad mēs kaut kādā ziņā tiekam ietekmēt, un tas ir jāņem vērā, bet atkal jautājums, ko mēs mēģināsim risināt, vai tādā veidā mūsu brīvā griba pazūd. Ja? Uz to mēs mēģināsim atbildēt, cik tad daudz mēs tiekam ietekmēt, vai mēs varam, piemēram, pateikt, atvainojiet, es neesmu vainīgs, kas izdarīju grēku, tas bija ļaunais gars, kas man uzbruka, lūdzu visus pārmetumus viņam, lai viņš iet pie grēksūdzes. Ja. Kāpēc man ir jāiet, viņš man uzbruka, viņš mani kārdināja, es biju pilnīgi bezspēcīgs, mana griba bija novaināt, prāts aptumšots, ja. Un es pakritu. Ja. Un kāpēc man jāiet pie grēksūdzes, ja mani kārdināja? Lūk, lai iet tas, kas mani ievilināja tajā slamatās. Nu,
tāds varētu būt uzskats. Paskatīsimies, kā uz šo jautājumu atbildēt, un vai patiešām šajā paradoksālajā spriedzē ir kaut kāda atbilde, ko dod svētie raksti un baznīcas mācība. Tātad jāsaprot, ka svētie raksti jau vecajā derībā runāja par divām cilvēku kategorijām. Tātad runāja par tiem, kas ir tātad nosodīti, tie, kas ir tātad, nu, kā saka, viņi ir tātad grēcinieki, tie ir tie, kas ir grēkojuši pret Dievu, un tad bija taisnīgie, tie, kas ir Dieva attaisnoti. Un, piem Sīraha dēla grāmata 33. nodaļā 69. psalmā, 139. psalmā runā par tātad taisnīgajiem, kas ir ierakstīti dzīvības grāmatā, arī Daniela grāmatas pravietojumā 12. nodaļā. Tātad ir kaut kādi nolemtie, taisnīgi attaisnotie, ierakstītie tajā dzīvības grāmatā. Ar jaunajā derībā Mateja evaņģēlē 22. nodaļā, 25. nodaļā runā par izraudzītiem, izredzētiem jauno sākumu. Arī romiešiem 8. nodaļa tiem, kuriem Dievs deva žēlastības tādu apsolījumu. Ja? Tātad redzam, ka ir svētajos rakstos minētas rakstu vietas, kur ir tā kā kaut kādā ziņā kaut kādi izredzētie, jā, izredzētie ticīgie, izredzētie taisnīgie un nolemtie neticīgie un netaisnīgie un grēcinieki. Tomēr vēstuli Efeziešiem mēs atrodam un arī 1. Timoteja grāmatā 2. Nodaļā, kur apustulis Pāvils raka, ka Dievs vēlas glābt visus cilvēkus Jēzu Kristu. Tātad šis Dieva pestīšanas plāna universālisms. Un pat, ja kaut kādi cilvēki no svētajiem rakstiem mēģina izvilkt ārā no svētajiem rakstiem it kā tādu iepriekš nolemtību, tomēr Bībele nerunā par tādu kaut kādu kategoriju, kad būtu kādi, kuri ir nolemti nāvē un ka viņiem nav iespējams glābties. Tātad šī universālā pestīšanas Dieva griba, ka viņš vēlas visus glābt. Un, protams, šeit mums ir jāpieskarās svētajiem Augustīnam, kurš strīdā ar Pelāgiju, mēs runājam par pelagianismu, runājām par gnosticismu, arī mums bija fideismas un racionālismu. Tad Augustīns savos darbos viņš runāja par žēlastību un norādīja uz tādu kā žēlastības primātu, žēlastības tādu vadību, ja. Un tātad viņam ir darbs, De et libero arbitro, tas ir par labo un ļauno, un kaut kādā ziņā viņš mēģināja, nu, parādīt, ka Dievs tātad cilvēkus vēlas glābt un sūta žēlstību, un interesanti, ka vēlāk svēta Augustīna žēlstības teorijas interpretētāji, to mēs arī redzēsim, kur viņi mēģina tā kā jau no tā izvilināt, kaut Augustīns pats tā nedomāja, bet tā viņa žēlstības teorija, viņa žēlstības doktrīna tā attīstījās, ka izveidojas tāda grupa, tādi teologi, tādi domātāji, kuri sāka uzskatīt, ka Dievs tātad cilvēku ar žēlastību tātad paredz šai pestīšanai, un ka viņš, kā saka, tiek nolemts žēlastībai, ka viņš tiek paredzēts žēlastībai, ka viņš jau ir atpestīts, varētu pateikt, bez viņa tādas kā piekrišanas, bez viņa atbildes reakcijas. Un, protams, šeit redzams, ka ir 848. Gada un 853. Gada tādas sinodas, kurās bija strīdi, tātad Moguncijas un Kviezijas sinoda, kuros sāka spriest par Dieva glābjošo gribu. Un vai, piemēram, Dieva griba arī ir tanī, ka cilvēks atsakās no Dieva un ka viņš viņu vēlas tātad atstāt, vai tas arī ir Dieva plānā. Tad sākās pārdomas diskusijas, vai Dievs arī to vēlas, vai kāpēc viņš to pieļauj, ka viņš tā kā paredz jau labos un ļaunos darbus, un vai cilvēka izvēle patiešām ir tik brīva, vai nav tā, ka viņš tiek tā kā nosodīts, ka viņš tiek jau tā kā zem grēka nolikts, un ka viņš vairs pats nevar izvēlēties, ka visu nosaka Dieva žēlastība. Svētais Akvīns Toms arī ienesa ļoti lielu devumu šajos jautājumos, tomēr skaidrojot, ka tātad cilvēks paliek brīvs, ka viņš var izdarīt šo te izvēli. Tātad Dievs apvēlto cilvēku žēlstību, protams, ka viņu, nu, tā kā paredz uz labo,
bet nekādā ziņā neietekmē viņa brīvo gribu. Dievs vēlas, lai mēs būtu labi, bet viņš mūs nepiespiež būt labi. Viņš mūs aicina, sūta žēlstību, bet nekādā ziņā nepiespiež būt labiem. Un šeit, protams, mums būs jāpieskarās tad jau protestantismam. Tātad protestantisms mums nāk šie te, varētu teikt, luterāņi, reformācijas teoloģija, kur viņi tātad attīstot svētā Augustīna ideju, viņi pasvītro, ka grēcinieka taisnošana, attaisnošana balstās tikai vienīgi uz Dieva žēlastību. Ka viņi, mēs tiekam attaisnot tikai caur ticību un žēlstību, un mums nav nekāda nopelna. Tātad mēs tiekam attaisnot žēlstību, mūsu griba, mūsu brīvība tur nav nekādā ziņā iesaistīta. Un tāpēc mūsu izvēle ir tikai otšķirīga. Visu izdara Dievs ar savu žēlstību. Un šo te tātad luterāņu, tātad to protestantu domu ļoti tātad, nu, kā saka, apstrīdēja Erasmus no Roterdamas, kurš tomēr norādīja, ka, lai cilvēks iegūtu pestīšanu, ir vajadzīga viņa brīvā izvēle, ka nevar būt tā, ka mēs tiekam pestīti bez mūsu ziņas, bez mūsu brīvības, jo tad zūd atbildība. Mēs tiekam pestīti, mēs tiekam attaisnoti un mums tur vairs nav nekas jādara, mēs varam neiesaistīties. Ja Dievs mūs ir glābis, bez mūsu līdzdalības, tad mums nav vajadzīga atbilde. Dievs ir mūs izglābis un savā ziņā Luters tātad saprata Dievu kā absolūtu varu, kas manifestējas vai nu izvēlot cilvēku vai viņu atmetot. Ja. Tātad, vai nu, tātad Dievs ir tik visvarens, kad vai nu viņš viņu pieņem cilvēku vai nu viņu atmet. Ja. Tātad sākas tāda predestinācijas iepriekš nolemtības teorijas attīstība, kas ļoti nu, manifestējās, atklājās kalvinismā. Tātad Kalvins, teologs Cvinglīs, tie bija jau nākamies luterāņu reformatori, kas vispār vēl vairāk radikalizē šo iepriekš nolemtību, kad ir izredzēti cilvēki, un kad cilvēkam tur nav nekāda teikšana, viņi vietā visu izlem Dievs. Tad mēs esam nonākuši krīzē, varētu pateikt strupceļā, un tas arī šī raidījuma mērķis, paradoksālo redzību mēģis mums ievest strupceļā, tagad ir ko tagad darīt, kā tagad rīkoties, un negribētos arī nicināt luterāņus, pateikt, ka viņi slikti, jo tam bija arī iemesls, jo Mārtiņš Luters redzēja, ka katoļi ļoti daudz lika uzsvaru uz darbiem un nopelniem, ja, uz tādu cilvēka darbību, tās pašas atlaides, ja, ka cilvēks kaut ko izdarīs, un tad viņš kaut ko saņems, bija vajadzīgs izcelt žēlstību, bet tas noveda pārspīlējumus. Un tāpēc es domāju, mēs tagad dosimies atkal muzikālā pauzē, lai izietu ārā no šī strupceļa, un ja kādam ir kādi jautājumi, tad droši varat rakstīt, zvanīt, mēģināsim arī atbildēt uz jūsu jautājumiem. Vējis, voi tas atspūks, voi tī divēji vārdi, voi tas atpūks. Voi tī divēji plaukstas, voi tī cimdi, voi tī divēji traumis, voi tas Smokuņi vai dilmi, vai tī pīkojīgi klauvei, vai tī šau. Kas būs tava marauklā? Kas būs tava marauklā? Pasauli ir atvārts,
puiķis pīgeļs iz sevi pinti kraugos. Voiķis sovejī, voiķis sveši, visi tīsneši, visi upuri taipat, te ir demokrātija. Paver ats, tīs kords, kai zalt spēt. Kas būs tava marauklā? Kas būs tava marauklā? Kaut piec pamatīm to traks, rūkos paliks vien lops tais pats. Pēc pamatīm to traks, paliks rūkos vien lops tais pats. Kaut pēc pamatīm to traks, paliks rūkos vien lops tais pats. Kaut pēc pamatīm to traks, paliks rūkos vien lops tais pats. Rūgos vien lops tais pats. Radio Marija Latvija. Jā, esam atkal atgriezušies studijā, priesteris Ilmārs Tolstovs, raidījums Paradoks, un mēs esam sagaidījuši arī kādu zvanītāju. Klausamies. Kristus ir augšām cēlies. Patiesi augšām cēlies. Priesteri Ilmār, jūs gribējāt vienu drosmīgu, nu te viens drosmīgais piesakās. Man tāds jautājums ir, šodien no rīta bija tāda diskusija no Amerikas, es tā īsti nesapratu, neko viņš pārstāv, ja? Bet tur to tikko jūs runājat par to no Amerikas puses, vai ne? Un tur tieši konkrēti vienu brīdi viņš nosauc, kad esat tāda kategorija tagad, kas, teiksim, viņiem kaut kā citādāk jāmāk pasniegt. Ja viņiem kaut kā nepasniegt, tad viņi ejot prom no baznīcas. Un kad esat vēl viena kategorija, kad visas ticības cilvēku uztver kā vienu. Nu, teiksim, luterāņi, katoļi. Un plus vēl dienvidu tautu cilvēkiem, kuras ir daudz. Bet man ir jautājums, kā tas var būt? Paldies par jautājumu. Jā, nu es diemžēl nedzirdēju to, kas tur tika runāts, bet jāsaprot to, ka, un par to mēs arī varbūt arī parunāsim šī raidījuma beigās, ka mums jau ir tā, ka mēs esot ticīgi, mēs mēģinām nolasīt Dieva gribu, jeb saprast, ko Dievs vēlas mūsu dzīvē, bet mēs jau redzam, kamēr esam šajā pasaulē, esam grēka skarti, kārdinām apņemt un arī gan sabiedrībā, gan baznīcā, gan mūsu personīgā dzīvē mēs piedzīvam dažādas drāmas. Līdz ar to ir skaidrs, ka nav tik viegli šo Dieva gribu pildīt un īstenot. Tāpēc jau ir tas paradoks, ka mēs mēģinām visu savu dzīvi tā kā nolasīt, saprast. Bet tieši par pašas Dieva gribas atpazīšanu es parunāšu raidījumu beigās. Es vēlos arī tā kā atgriezties drusku atpakaļ tajā laikā, kad valdīja tātad protestantis reformācija, un tad redzam, kad sanāca Tridents koncils, kurš vēlreiz no jauna apliecināja, ka Kristus ir nomiris par visiem cilvēkiem, un ka bez speciālas atklāsmes nevar atpazīt Dieva ceļu pie pestīšanas. Un, protams, kā arī Tridentes koncils norādīja to, ka nav kādas īpaši izvēlēti cilvēki, kuri būtu iepriekš nolēmti tātad pestīšanai, bet no otras puses arī atbildēja to, ka ir vajadzīga Dieva atklāsme. Protams, ka vēlāk
laika gaitā tas jautājums tika turpināts diskutēts, jo ir, ir jautājums par to, vai tiks pestīti arī citu konfesiju kristiešu un arī citu reliģiju un tā tālāk. Un mēs redzam, ka Vatikāna otrais koncils parāda, ka Dievs vēlas glābt visus cilvēkus un tie veidi, kā viņš glāb šos cilvēkus, ļoti, ļoti dažādi. Bet jebkurā gadījumā šis te jautājums attiecībā uz Dieva gribu un viņa nodomu mūsu brīvību turpinājās tālāk uz priekšu. Vēlāk jau 18. Gadsimtā svēto rakstu pētījuma rezultātā radās tādas atkal diskusijas par to, vai tomēr svētie raksti nerunā par šo iepriekš nolemtību, tātad predestināciju un beigās jau mūsdienās arī mēs redzam, ka gan katoliskās baznīcas katehizmas, gan Vatikāna otrais koncils joprojām atkārto šo seno baznīcas mācību, ka tātad cilvēks paliek brīvs savā izvēlē, protams, ka žēlastība ir tā, kas viņu mudina uz atgriešanos, un, protams, ka mēs tiekam attaisnoti ticībā. Tur skaidrs, tur jāpiekrīt arī protestantiem, ka taisnošana, mūsu glābšana notiek ne mūsu nopelndēļ. Tās ir Kristus asinis, kas tik izliec, un mēs tiekam attaisnoti ticībā uz Jēzu Kristu. Tātad Dieva žēlastība ir tā, kas mūs ved pie sevis, bet šī Dieva žēlastība nav tāda, kuru mums piespiež ticēt. Mums ir jādod ticības pilna atbilde brīvībā. Tātad, jā, Dievs mūs ir pestījis, viņš mūs ir glābs, viņš vēlas, lai mēs tiktu izglābti, bet no otras puses tātad Dievs atstāja mūsu brīvībā. Un tāpēc šeit ļoti svarīgi pasvītrot, ka no vienas puses ir Dieva tātad vēlme mūs glābt, bet no otras puses ir vajadzīga mūsu atbilde. Ja mēs neatzīstam, ka, nu, kad ir vajadzīga atbilde, tad mēs ieejam šajā iepriekš nolemtībā. Tātad katoliskā ticība māca, ka ir šie divi aspekti. Viens ir Dievs, kurš mūs atpestīs ne pēc mūsu nopelniem, mēs tikām pestīti viņa žēlistībā, tad Kristus izlēja savas asinis nomieru par krustu un augšām cēlās. Viņš ir dāvājis mums šo iespēju tik glābtiem, un ticībā mēs tiekam glābti, bet šī ticība pieprasa mūsu atbildi. Ticība nav automātiska, ticība nav pati no sevis. Ticība pieprasa mūsu līdzdarbību, mūsu atbildi. Ja? Un tā ir mūsu brīvība pateikt jā šim Dieva pestīšanas plānam vai nē. Ja mēs pasakam nē Dieva pestīšanas plānam, tas nenozīmē, ka mēs būtu nosodīti jeb nolemti. Ja? Tad mums ir šī izvēle. Līdz pat mūža beigām un arī pēc nāves Dievs mums vēl dot šķīstītavas iespēju, lai dotu iespēju vēl no jauna tātad piedzīvot šo atgriešanos. Mums šeit ir arī kādi jautājumi. Vai Marijai bija brīvā griba izdarīt grēku, ņemot vērā bezvainīgo ieņemšanu? Jā, Marija ir pirmām kārtām bezvainīgi ieņemšana, tas nozīmē, ka viņa tika ieņemta tātad Annas miesās bez grēka, tātad viņai jau Annas, tātad viņas mātes miesās atrodoties, viņa tika atbrīvota no iedzimtā grēka, viņa nevarēja būt grēka skarta, viņa nevienu grēku nav izdarījusi, tātad viņa ir vissvētākā un no vissvētākajām mūžam jaunava, bet viņai bija iespēja izdarīt grēku, kuru viņa neizmantoja. Tātad Marija nebija, tā sakot, nu, piespiesta piekrist. Tāpēc arī mēs ļoti daudz teoloģijā uzsveram šo Marijas fiat. Viņa nebija piespiesta atbildēt eņģeli. Viņa varēja pateikt, nē, eņģeli Gabriel, sorry, piedod, es negribu būt par pestītājumā. Es negribu. Liec man mieru. Neuzbāzies. Ko tu man te nāc? Eņģeli Gabriel. Es negribu, es gribu ģimeni, es gribu daudz bērnus ar Jāzepu. Ko tu tagad dari? Nav tā, ka tas viss tik ieprogrammēts. Marija kā tāds mazs robotiņš programmēta. Ja. Viņa visu savu dzīvi brīvi atbildēja Dievam, jā, bet tā kā viņa bija apveltīta ar īpašām žēlistībām, kas nekādā ziņā neizslēdza viņas brīvo gribu, viņa neizdarīja nevienu grēku, viņa bija absolūti svēta, pateicoties Dieva pārdabiskai žēlstībai, kas nenozīmē, ka viņa tika programmēta, piespiestā, kaut kādā veidā slāpēta viņas brīvību tā tālāk. Un lūk, tas ir šis Dieva lielais noslēpums. Nākamais jautājums, vai ļaunais gars teorētiski varētu piedzīvot atgriešanos? Nē, nē un vēl vienreiz nē.
ne teorētiski, ne praktiski. Ļaunais gars, tātad atgādinu katoliskās baznīcas, atgādinu tātad šo te katehētisko patiesību, ka tātad šie eņģeļi, kas tika radīti, viņiem bija iespēja vienu reizi izdarīt savu izvēlu. Un tie eņģeļi, kas izdarīja izvēlu pretoties Dievam, viņi ir krituši eņģeļi, tātad sātans, dēmoni, velns tātad, kuri ar saviem dēmoniem, kuri vienu reizi pateica ne, un viņiem nav iespējama atgriešanās. Tātad eņģeļu ļaunā gara atgriešanās nav iespējama, jo tās ir neatgriezeniskas izvēles. Un tad vēl ir šeit jautājums, kas parādās, vai Marija tika kārdināta. Es domāju, ka jā, līdzīgi kā Jēzus tika kārdināts, mēs visi tiekam kārdināti, jo Marija nav Dievs, viņa ir cilvēks, un es domāju, ka viņa tika kārdināta, tikai viņa nepiekrita šiem te kārdinājumiem. Es domāju, ka tagad mēs atkal varam doties muzikālā pauzē, ja vēl kādu jautājumu droši sūtiet, rakstiet, zvaniet, un tad noslēguma fāzē mēs pārunāsim par to, kā tad atpazīt Dieva gribu savā ikdienā, savā dzīvē. Kā zīmogus spied mani pie sirds, kā kredzens biežos uz tavas rokas. Mīlestība, kā nāve spēcīga, tas karstums ir bārens kā elle. Tas liesmas ir Dieva liesmas, tas versmē ir ugunīga. Tikami būt tavā pēnā, tava mīlestība kā karoks ir pa mani. Palī nespēj dzēst mīlestību, nec arī straumes to noslīcinā. Lai arī viss, ko ceļam, resā grūs, tā vienīgā elpos un mani tur, kur visai iesākums, kur mīlestība pacietīga, kur visu panes tā uzticībā, cer uz visu un panes visu. Palī nespēj dzēst mīlestību, nec arī straumes to noslīcinā. Lai arī viss, ko ceļam, resā grūs, tā vienīgā sagūs, tā vienīgā elpos un dzīvo. Mm.
Radio Marija Latvija - patvērums Dievā 24 stundas diennaktī. Jā, Radio Marija Latvija, patvērums Dievā arī Salaspilī, var apliecināt, ka Salaspils klausās Čakla Radio Marija atbalsta un tur īkšķis un patiešām sveiciens ar visiem salaspiliešiem un visiem, kas ir mūsu draudzē. Atgādinu, ka studijā priesteris Ilmārs Tolstovs un raidījums Paradoks šodien runājam par gribas brīvību un mūsu ierobežotību, vai cik tālu mēs esam ierobežoti un cik tālu mūsu brīvība. Ir ļoti interesants jautājums, tātad Kristus ir augšām cēlies, paldies par raidījumu, vai varētu teikt, ka ikviena mūsu izvēle vai nu tuvina Dievam attālu no viņa, vai brīvība nav radījusi to situāciju, kas ir šobrīd, karš pārmērības dabas stihijas, paldies par jūsu devumu, proti cilvēki pārāk attālinājušies no Dieva. Jā, tas, ka Dievs mums deva šo brīvību, tā ir milzīga uzdrīkstēšanās no Dieva un tas ir milzīgs risks. Tātad, jo mīlestība vēlreiz atkārtoja pieprasa brīvību. Arī vecākiem, kas mīl savus bērnus, viņiem vajag respektēt viņu brīvību un autonomiju. Un Dievs respektē mūsu brīvību un pieļauj to, ka ir karš, ka ir dabas stihijas, ka ir attālināšanās no Dieva, ka ir ateisms, kad ir pret Dievu, pret baznīcu. Jā. Tas ir sāpīgi, to mums ļoti sāpīgi pieņem, bet jāsaprot, ka Dievs respektē savas radības autonomiju, un žēlastība viņa ir noslēpumainā veidā klātesoša katrā cilvēkā, viņa ir klātesoša baznīcā, viņa ir klātesoša sabiedrībā, dabā, visā radībā, varbūt radībā ir daudz apslēgtākā veidā nekā piem baznīcā un tur, kur ir Dieva vārds, kur ir ticība, bet jāsaprot to, ka tātad tas ir risks, tas ir, jā, ir lietas, mēs varam jebkurā brīdī attālināties no Dieva, tā ir mūsu izvēle. Un tāpēc mēs nevaram pārmest ļaunajam garam, ka viņš mūs ir kārdinājis, jo arī viņa var ir ierobežot. Svētajos rakstos teikt, ka Dievs pieļauj mūsu kārdināšanu, bet neviens netiek kārdināts pār viņiem spēkiem. Tātad arī mūsu kārdināšana ir, ja tā var teikt, Dieva regulēta, viņš neļauj mūs kārdināt pāri mūsu spēkiem, sūtīt pārbaudījumus pāri mūsu spēkiem. Tātad, jā, mūsu brīvība tiek savā ziņā kaut kur ietekmēta, bet jebkurā gadījumā piem lēmumu pieņemt ticē Dievu vai ne, tas ir mūsu brīvprātīgs lēmums. To var ietekmēt, ļaunais mums var mēģināt atrunāt no tā, bet Dievs ar savu žēlstību mums atkal mudina vērsties pie viņa. Ja? Tā kā šeit ir ļoti interesanti, kā satiekās Dieva žēlstība un mūsu daba, ja mūsu persona, kur var atsaukties šo žēlstību vai ne. Un noslēgumā vēlos arī pieskarties tam jautājumam, ka man cilvēki saka, vai ir Dieva griba, piemēram, nu, nopirkt kādu automašīnu, vai, piemēram, ir Dieva griba rīt iet uz skolu vai ne, vai ir Dieva griba, piemēram, pirkt šo grāmatu vai ne. Un man dažreiz tas tās mazliet izraisa smaidu, jo cilvēki vēlas savu atbildību novēl tā kā uz Dievu. Tātad tas arī izriet no varbūt pārlieku lielas Dieva žēlastības lomas pārspīlēšanas ar to, ka ir uzskats, ka es esmu pilnīgi pasīvs, es neko nevaru, jo visu dara Dievs, viss ir tikai no viņa, un man atliek tikai visu laiku kā tādam piet pie tāda guru un prasīt, Dievs, ko man darīt, pirk to, nepirk, darīt tā, nedarīt tā, kāda ir Dieva, Dieva, kāda ir Dieva griba. Nu, Dieva griba ir tāda, lai es kļūtu svēts, lai es tiektu pestīts. A pārējās lietas izriet arī no, piemēram, Bībeles, lasu svētos rakstus, lasu evaņģēliju, jaunodarību, vecodarību, un arī esot baznīca aktīvi sakramentu dzīvē, lūkšanu dzīvē, svētajā misē, Dievs mani apgaismo, mans prāts tiek svētā gara apgaismots, un līdz ar to es savus lēmumus pieņemu, protams, brīvībā, bet jau Dieva svētā gara apgaismots caur svēto rakstu mācību, caur baznīcas mācību, caur reliģisko dzīvi, caur garīgo dzīvi. Līdz ar to es pats pieņemu lēmumus, un Dieva griba ir tāda, kādu es to, kā saka, pieņemu, kādu es to izdzīvo balstoties uz svētā gara apgaismotu prātu. Respektīvi, Dievs ir tas, kurš ar žēlstību mani apgaismo. Protams, es visu laiku izsaku savu piekrišanu, lai žēlstību mani ienāktu man apgaismo. Tātad es esmu ļāvis Dievam ienākt manā sirdī, tad svētais gars ieplūst manī, žēlstību mani pārņem. Un tādā veidā mani lēmumi kļūst arvien vairāk atbilstoši Dievam gribai. Dievs tādā veidā nevis mani predestinē, jeb iepriekš nolēma, nevis mani robotizē, bet tieši otrādi mani lēmumi, manas rīcības kļūst arvien atbilstošākas Dieva plānam.
un nav tāda konkrēta Dieva griba. Ir vienkārši Dieva plāns, ir tātad Dieva plāns ir tāds, lai es kļūtu pestīts. Ja? Dieva plāns ir tāds, lai es kļūtu svēts. Un pārējās visas lietas, tur pirkt mašīnu, nē, pirkt māju vai nē, vai iet tādu ceļu vai citu, tas jau ir tā visa lielā plāna, jeb Dieva gribas ietvara. Un tas ir ļoti svarīgi. Un nevajadzētu visu laiku Dievam uzvelt atbildību tajās jomās, kur mums pašiem ir jāpieņem lēmums. Tāpēc ir ļoti svarīgi lūgt, lai Dievs apgaid mūsu prātu. Un bieži lasot Bībeli, jauno veco darību, iepazīstoties baznīcas mācību, ja. Iepazīstoties ar svēto dzīvēm, dzīvojot sakramentālu dzīvi, katru svētdienu ejot uz baznīcu lūdzoties, mana personība tiek Dieva svētā gara apgaismu. Tas nenozīmē, ka es nekļūdīšos. Tas nenozīmē, ka es neizdarīšu kādu nepareizu izvēli. Es noteikti izdarīšu, kļūdīšos. Bet nevajag baidīties arī kļūdīties. Nevajag baidīties aiziet nepareizu ceļu. Arī tā ir Dieva griba. Dievs arī manas kļūdas var vērst par labu. Dievs arī manas kļūdas var pārvērst svētībā. Ja. Tā kā ļoti svarīgi, lai es nebaidītos iet šo te Dieva ceļu, ja. Lai es nebaidītos iet šo pestīšanas ceļu. Ja. Tā kā te ir ļoti būtiski tas aspekts, ka Dievs mani vada arī caur manām kļūdām, un tie, kas visu laiku baidās pieņemt kādu lēmumu, tikai baidoties, vai tā ir Dieva griba. Nu, pieņem lēmumu, un pat, ja līdzīgi kā navigācija, ja, ja es aiziešu kādā neceļā kaut kur novirzīšos, Dievs man tāpat aizvedīs atpakaļ. Tātad tas, kurš visu laiku baidās pieņemt lēmumu, domājot, kādu Dievu grib, lasam svētos rakstus, ejam uz baznīcu, lūdzamies, Dievs mūs apgaismos. Ja. Un pat, ja mēs nejūtam šo apgaismu, un pat, ja mēs kaut kādā veidā nesaprotam, rīkojamies, nebaidamies kļūdīties. Arī pāvests Francis saka, man patīk baznīca, kura drosmīgi spēr soļus uz priekšu un kļūdās, nekā tā, kas mīņājas uz vietas, baidoties kļūdīties. Mēs tik ļoti baidamies kļūdīties, ka mēs visu dzīvi varam sēdēt uz vietas, domāt, kāda ir Dieva dzīve, kāda ir, iet man uz semināru vai nē. Nu, ja kāds puisis, piemēram, vecāks pa 18 gadiem, šovakar klausās un domā, kāda ir Dieva gribi, iet uz semināru vai nē. Nu, tā kā aizēja uz semināru, pasties, tu redzēsi, nevienu ar varu nav piespieduši kļūt par priesteriem. Vai, piemēram, kāds puisis vai meiteni draudzējas ilglāk un nevar saprast laulāties vai nē. Labi, es nesaku, ka vajag steigties, ir vajadzīgs būt apdomīgam un nevajag sasteigt tādus ļoti svarīgus dzīves lēmumus. Bet ja jau pāris raudzējas 5 vai 10 gadus, man ir pazīstami tādi, un viņi saka, nevar saprast, kāda ir Dieva griba. Mēs 10 gadus dzīvo, nu, kā saka, draudzējamies. Ja? Ir tādi arī, kur nedzīvo kopā, kuri dzīvo šķīstībā pirms laulības, ievēro visas baznīcas likumus, noteikumus un cenšas izdzīvot šo laiku kā īpašu laiku. Bet 10 gadus draudzējas un iet katru svētdienu uz baznīcu, pieņem svēto komuniju. Kāda ir Dieva griba? Kāda ir Dieva griba? Bet 10 gadu draudziņi pagājuši. Kad jūs laulāsties, kad jūs bērnus dzemdināsiet un dzīvosiet tālāk dzīvi. Ja? Tā kā es domāju, te nevajadzētu sasteikt, ja? Bet no otras puses sēdēt uz vietas un kaut ko gaidīt, kāda ir Dieva griba. Nu, pieņem lēmumu. Jā, tas nenozīmē, ka mēs nekļūdīsimies. Tas nenozīmē, ka mums nebūs kādas kļūdas. Nu, es arī visu laiku kļūdos. Ja? Bet es zinu, ka Dievs manas kļūdas vērš par labu. Viņš pēc tam viņas es nožēloju, es atzīstu savu kļūdu, nu tas viss tiek vērsts par labu. Jo Dievs ir visu kļūdu izlabotājs, Dievs ir visu lietu atjaunotājs. Un visur tur, kur mēs cilvēciski esam nokļūdījušies, kur esam kaut ko nepareizi izdarījis, Dievs to vērš par labu. Un tāda ir Dieva griba, lai mēs kļūtu svēti, lai mēs tiktu pestīti, lai mēs tiktu glābti. Un vispārējais ierakstās šajā lielajā Dieva glābjošajā plānā. Vai cik skaisti. Paldies arī visiem par jautājumiem, kas bija brīnišķīgi. Mūsu raidījums jau lēnītiņām tuvojas izskaņai. Es tiešām vēlos pateikties visiem klausītājiem par šo 8 raidījumu ciklu. Tas bija kaut kas ļoti skaists. Tas nebija viegli, jo nācās dalīties savas disertācijas tēmām. Paradoks, tas spriedze, ne viss līdz galam kļuva skaidrs, varbūt daudziem pēc šiem raidījumiem bija vairāk jautājumu nekā atbilžu, tas arī ir normāli. Es nedodu gatavas atbildes, mēģinu ieskicēt problemātiku. Varbūt arī raidījumos es kādas herēzes pasaku, kādus maldus, piedodiet, saprotiet, es arī neesmu perfekts, es arī tikai mācos un īstenībā jo vairāk mācos, jo vairāk saprotu, cik daudz ko nesaprot. Šo sezonu mēs tā arī noslēgsim. Kas būs nākamajā sezonā, tas, lai paliek pārsteigums. Mums te šodien arī Radio Marija Latvijas studijā pārdomājot par nākamo sezonu, mums te dažas labas idejas, tā kā es nepazudīšu no ētera. Man patīk runāt,
kā daži saka, nedodiet priestrim Ilmāru mēs, dodiet parunāt. Ja? Man īstenībā runāt un runāt, tas varētu te sēdēt un runāt no rīta līdz vakaram, bet noteikti, ka es būšu kādā kontekstā, kādā formātā, to mēs vēl redzēsim, mums priekšā ir vasara, bet patiešām novēlu ik vienam klausītājam, ja braucat garām Salaspilī, nepabraucat garām. Salaspils ir skaista pilsēta, mums ir botāniskais dārs un arī jau tagad ielūdzu nākamos sestdien 28. Maijā, mums ir baznīcas nakts, ir pilsētas svētki, brīnišķīgs koncerts 18. arī svētā misi 12. Iebrauciet Salaspilī, mums visu dienu baznīca ir vaļā, var jebkurā laikā ienākt, palūkties, nolikt svecīti, mēs esam atvērti, mums duris turam vaļā. Un ko es gribu arī teikt, lasiet svētos rakstus un lasiet katoliskās baznīcas katehizmu, lasiet teoloģisku literatūru, svēto dzīves aprakstus, stājieties rārzī, stājieties seminārā, stājieties klosteros, dibiniet ģimenes, vienkārši dzīvosim, dzīvosim. Un nav vērts sēdēt rokas klēpī salikušiem un vaimanāt, vai mums nav tas, mums nav tas, mums ir ļoti daudz. Dievs mūs labā ir izdarījis visu, viņš ir nomiris pie krusta augšām cēlies, atsūtījis svēto garu, nodibinājis baznīcu, nodibinājis Radio Marija Latvija, ir uzbūvējis Salaspilī skaistu baznīcu un tā tālāk un tā projām. Un ja viņš ir tik daudz izdarījis jau līdz šim, viņš arī mūsu dzīvē darbojies, darbojas un darbosies. Un tā ir Dieva griba. Pildīt viņa plānu, pildīt to, ko viņš mums ir uzticējis, lai visiem ir svētīgs šis laiks un noslēgumā palūksimies brīnišķīgo antifonu debesu karalienu līksmojies. Dieva tēva un dēla un svētā gara vārdā. Amen. Debesu karalienu līksmojies. Alleluja. Tas, ko tu kā bērnu nesi. Alleluja. Augšām cēlies ir kā teicis. Alleluja. Lūdz Dievu par mums. Alleluja. Priecējas un līksmojas jaunā Marija, alleluja, jo kungs ir patiesi augšām cēlies, alleluja. Kristus ir augšām cēlies, patiesi augšām cēlies. Dieva tēva un dēla un svētā gara vārdā. Amen.